Rihard, tu atkal nogulēji visu stundu. Nevārdu neesi pierakstījis kladē. Cik ilgi tas šādi turpināsies? Tev tiešām liekas, ka tu jau visu zini. Tev tiešām liekas, ka tu esi labāks par citiem? Skolotāji, kāpēc jūs bļaujat? Viss, ko es vēlos, ir pagulēt. Straight up, viss, ko es vēlos, ir pagulēt. Man bija super dīvaini sapņi, es redzēju, kas notiks tālāk. Tur bija kaut straight up tripī hujāts, bļā. Man bija hela piķis, bļā. Man bija hela kutis apkārt, viss bija hela līdz, bļā. Aizēj notīt tāfeli, sakārt to pilspalas orsam šizieši, lai esmu mieru. Viss! Man pietiek! Rīt pirms stundām gaidu tevi kopā ar mātu spārunām. Viens šeit var vairs nerādīties. Tā, tūlīt man sāksies nākamā mācības stunda. Man nav laika vairs ar tevi cīnīties. Ej guli un meklē savu laimi koridorā. Aida, aida, es sapratu, nevajag jau bļaut uzreiz. Viens gads, protams, ka to jāiztur viens fucking gads.